Re! Viss ēters ir te! Šobrīd palikosim, kas aktuāls pašmāju kultūrā. Jā, mēs par teātri, uz teātra virzienā versīsim skatienu. Henrika Ibsena pravietiskie vārdi no Lugas Brants. Tev piedots tiks, ja neiespēji, bet mūžam ne, ja negribēji. Atkal skanēs no Dailes teātra skatuves. Izrādi iestudē režisors Viesturs Kairiš, un interesanti, ka Branda lomā viņš ir izvēlējis sievieti. Tā ir spožā Dailes teātra aktrise Ieva Segliņa. 2023. Gada iestudējums Brands Edvīna Raupa tulkojumā un Justīnes Kļavas adaptācijā atgriežas uz Dailes teātra skatuves, vienlaikus sasaucoties ar leģendāro 1975. Gada režisora Arnolda Liniņa iestudējumu, kas iekļaus Latvijas kultūras kanonā. Pirmizrāde. Šodien, 27. Janvārī, Branda tapšanu skatījās mūsu kolēģa Ilze Strenga. Kaut viens, lai nāk no jums, jo kurš gatavs citiem dot to pašu dārgā? Ko? Nē! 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 To nedrīkst prasīt! Bez kompromisiem dzīvo ne tikai Henrika Ibsena Lugas Brants galvenais varonis, bet tas tiek prasīts no jebkura, kas Lugu vēlas iestudēt. Un režisors Viesturs Kairiš jaunajā versijā Branda esība paver plašāk. Viņš vairs nav tikai garīdznieks, bet jaunas ēras un jaunas domāšanas pravietas. Un vēl skaudrākai intrigai viņš ir sieviete. Katrs cilvēks, ar kuru viņš runā, un viņš no visas sirds vēlas vērst tā cilvēka skatu uz sevi. Tas nozīmē tā, ka viņš nav staigājoša ideja. Viņš nevēsta, viņš nesludina, bet viņš ar savu esību, ar saviem jautājumiem, ar savu domāšanu nevis māca, bet grib panākt, lai cilvēks pats to dara. Tēlam jābūt pietiekoši spēcīgam, lai mēs vienkārši sakot, lai mums būtu interesanti, lai mēs viņu mīlētu arī par to visu ārprātīgo, ko viņš tomēr dara, nu, ko viņš pieprasa no citiem. Nu, viņš pieprasa tiešām neiespējamo, un viņš ir nu, pārpratis to galveno dieva ideju, nu, kas ir arī Lugā. Tas nav visu vai neko, bet ka Dievs ir nu, žēlsirdība. Ja nemaldos, esi mācītāji? Kapelāri. Es ar vienu esmu plazmātājs. Kairiš Brandā atklāja būtiskas tēmas, kuras bieži šodienas cilvēkam ir nērtas. Cilvēks un dievs, dzīve un nāve, mīlestība, ziedošanās, žēlsirdība. Brandā ir arī fanātisms un spēja pārliecināt tautu. Dailes teātra iestudējumā viņi ir tik šodienīgi cilvēki ar visām vājībām. Brands, uz kurien viņš ved to tautu? Vai viņš saprot, kur viņš viņu ved? Var skatīties kā uz kaut kādu fanātiķi apsēstu ar pārprastu ideju. Man bija jāpiepilda stāsts ar vīriešu dabu. Man to lomu Agnus raksturo trīs vārdi. Tā ir spēle, uzvara un zaudējums. Un zaudējums ar visdārgākajām asinīm, kas ir iespējams. Un tad izrietot no tā, man nācās saprast, kas vīrietim ir šis zaudējums. Dzīvība ir vienīgā likme, uz kuras vērts spēlēt, uzskata Brands, jaunais ideālists. Viņš no cilvēka prasa visu vai neko. Bangojošā jūras scenogrāfs Ievas Jurjānas radīta ir vēl viena zīme, kas atklāja Branda būtību. Man liekas tiešām svarīgi kāpt uz Dailes teātra skatuves un šos jautājumus uzdot visiem mums arī sev. Vai man ir pietiekami drosmes? Vai es arī mēdzu slēpties aiz vienaldzības kaut kādā ziņā aiz tā, ka viss jau ir labi, man jau viss ir labi, bet Brands mani mudina domāt par to. Jo Dievs vēlas izvilkt jūs no dzīves dūks, jo dzīvi cilvēki taču no katras nelaimes savu spēkus. Izrādes Brands komponists ir Jākaps Jančevskis, kostīmu māksliniece Baiba Litiņa. Pirmizrāde 27. Janvārī Dailes teātrī. Ilze Strenga, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.